Tenerife. Nu, patās atlidojām no Tenerifes un uztaisījuši tagad klipiņu, lai visi zina, kas tur notiek. Kā tas sākās? Decembris. Sniegs nav, kaut kur jālido. Kādi varianti? Nu, tāda normāla vieta, ne jau kaut kāda tur pilsēta, bet nu, tur, kur silts ūdens ir un visi krāšņi kokteļi, jūras produkti. Nu, tas viss ir tikai 2 vietās. Kaut gan par Ēģipti, es nezinu, bet man teica, ka vai nu brauc uz Ēģipti, vai brauc uz Tenerifi. Ok, es abas sāku pētīt, un saprotu, sanāk tā, ka, ja tu Ēģiptē ņem 4 vai 5 zvaigznes, kur viss iekļauts, tas sanāk štuka. Tenerifē arī štuka. Nu, tad es domāju, nu labi, tad brauksim tur, kur ir tā drošāk, kur ir higiēna drošāka. Nu, Tenerifē, protams, Eiropas Savienība, vai ne? Nu, juridikcija, nu, tā kā drošāk tomēr Eiropas Savienībā. Plus vēl jāizpēta tā Tenerife, kas tur tāds ir, kāpēc cilvēki tur dzenās, vai ne, tur pa ziemu. Nu, aizlidoju, protams, silts ūdens, bet, protams, tu tā uzreiz nejūt, jāiet iekšā, un tad tu jūti, tiešām silts foršs, tā jauki okeānā. Bet ir jābūt tad okeāna uzmanīgi, ja, tad tajā okeānā tie viļņi tādi, un visi brīdina uzmanīgi, tur cilvēkus rauj iekšā, vai ne, mirst, un tā tālāk. Nu, un ja tu švaki peldi, nu, tad vispār tikai gar krastu steigā un priecājies, vai ne? Bet, nu jā, tiešām tur ir silts ūdens un baigi forši, tas bija pluss baigais. Protams, visi krāšņi kokteļi, visas zemes virtuves, tur ir, nu, viss ir ideāli. Man, nu, tiešām, tagad es sapratu, kāpēc cilvēki decembrī brauc uz Tenerifi. Tur tiešām ir labi. Nu, ot. Ko tur pateikt? Nu, pa Ēģipte bija tā, ka Tenerifē tu neuztaisīs tādu niršanu kā Ēģiptē. Nu, man tas arī nekad nav tā saistīts, tāpēc domāju, labāk tomēr Tenerife. Bet ko man pastāstīt par Tenerifi? Obligāti ekskursijās. Nu kā, katru rītu vajag paēst brokstiņas, aiziet ielīst ūdenī, tad aizbraukt ekskursijā. Kaut gan, nu, tur tāda saule, kad, tā tomēr Āfrikas saule, viņi tomēr tā kā svilina un tā tālāk. Gribās pasauļoties, nu tad pasauļojies, bet neiesaka aizrauties. Būs brūns un melns un tā tālāk. Ekskursijās var braukt tikai tā, bet, ja tu viņam brauc pa kalniem ekskursijās, tur uz to taidi un tā tālāk, tad sēda autobusam pa vidu, savādāk būs kepdikim. Šoferi tur brauc tā, ka tev vienkārši slikti paliek, ja tu aizmugurē sēdi. Un sēda autobusam pa vidu, un ja paliek slikti, ledenītas pasulkā un viss būs forši un būs labi. Nu, bet pārējie, piemēram, uz zooloģisko dārzu, kur braucām, tur pa šoseju tikai brauc, viņiem ļoti labi šosejas, labāks nekā mums, jo viņi šosejas klājumam gids stāstīja, liek klāt tos vulkāna, tos iežus, kā viņi tur sauc, nu, tos materiālus no vulkāna, viņš ir ļoti ciets un ļoti labs. Un, nu, bet tur var braukt katru dienu un īstenībā, ko tur stāstīt, es pat nezinu, nu, tur viss ir forši, es pārbaudīju, jā, tur tiešām viss ir forši, labi laika apstākļi, kas var mainīties pret sliktiem laika apstākļiem, bet, nu, cilvēki tur brauc dzīvot, labs klimats, viss ir forši. Ja jāsalīdzina Ēģipte vai Tenerife, viennozīmīgi Tenerife, es pat neesmu Ēģiptē jau bijis, bet nu, ļoti daudz stāstu, kas tur ir. Protams, ja tu neesi niršanas piekritējis, jo, cik es sapratu, tur ļoti daudz brauc uz Ēģipti, tur nirt un tā tālāk. Bet, nu, neesmu niršanas piekritējis, tāpēc tikai Tenerife, decembrī, ja izvēlās decembrī, ja. Nu, jārēķinās no cilvēku štuka, un pilnīgi viss ir iekļauts, ja. Man bija 4 zvaigžņu hotelis, un viss bija brīnišķīgi, Nu, viss tā, tu atbrauc abagai, tu esi nosauļojies, un viss ir forši, nu, viss ir labi.